Sveiki visiem! Šeit es jums gribu parādīt savas brokastis šīs dienas. Tātad, šeit man ir izmērcēti zaļie griķi, nedaudz diedzēti. Likšu drusciņu klāt sauspuķu sēklas, čija sēklas, pusi banāna likšu. No zaļumiem dārziņiem lieku pusi cukīnī. Kalēja lapas, lapu kāposts saucamais, drusciņu kazenītes, rīsu pienu. No superfūdiem pielikšu vēl klāt teikaroti zirņu proteīnu un pielikšu arī kviešu asnu pulveri teikaroti. Nu lūk, gatavojam brokastis. Brokastis gatavas. Garšo vienkārši perfekti. Labu aptīti! Labrīt visiem! Šodien taisīsim brokastis kopā. Taisīšu brokastu smūtī, barojošu ļoti. Liesim iekšā rīsu pienu, bio rīsu piens bez glutēna. Drusiņu dejam iekšā. Liešu arī iekšā bezpiedevu jogurtu, grasbergs. Tur ir tikai sastāvā ir tikai piens un pienskābo baktērija ieraugs. Piens nav pasterizēts, jogurtiņš ir dzīvs. Drusciņu pielējam baktērijām, labajām baktērijām. Tā, likšu klāt arī nedaudz baziliku. Lūk, šeit man ir baziliks. Likšu klāt arī nedaudz baziliku. Pieliekam baziliku. Pietiksies, uzliksim vāku nedaudz samalsim. Baziliku mēs samalām. Tagad liksim klāt, ko es esmu sagatavojusi, nedaudz saldumiņiem. Man ir viens kivi atradies. Pielieku es viņu klāt, sagriežu, lai blenderim drusciņu vieglāk. Pielikšu es arī klāt avokādo, labās taukskābes. Tikai vēl nezinu, likšu veselu vai pusīti. No sākuma pielikšu pusīti. Un šis ir nomizots mango. Drusciņ piegriezīsim arī mango. Mango ir gatavs, miksts. Te mans citrona ūdeniņš šī diena. Tā, un te man ir samaltas dažādas sēklas, starp citus izmantoju parastu putru vietā. Te ir linsēklas samaltas, čijā sēklas, kaņepju sēklas samaltas. Drusciņa kokos riekstu skaidiņas. Šādas putriņas parasti ēdu no rīta. Viņas var arī siltā pienā iemaisīt, pavārīt, smūtījos likt vai vienkārši ar jogurtu sajaukā muslī, pielikt svaigas ogas vai žāvētas ogas. Pieliksim mēs viņu klāt vitamīniem. Liekam vāku virsū un skatāmies, kā mums te maļ. Es pielikšu nedaudz. Man ir kviešu asnu pulveris. Pielikšu nedaudz viņu krāsai, zaļumam arī. Teikaroti pieliekam. Tā,
ieliku nedaudz arī zirņu proteīnu. Arī aptuveni. Nepilnu teikalu. Un vēl es gribētu pielikt makas pulveris. Fantastisks aktīvā dzīvesveida piekritējiem. Maka pulveris iesaku visiem lietot. Viņš ir ļoti garšīgs. Arī aptuveni nepilnu teikalot. Nu, un atkal samaļam. Ir gatavs. Es jau pagaršoju ļoti, ļoti garšīgs. Ņemam nost no kombaina, lejam glāzē vai krūzē. Un lai labi garšo. Veselīgas brokastis. Lai labi garšo. Liekam video klāt like. Parakstieties, abonējiet un skatieties regulāri mani. Paldies! Šodien gatavosim lapu kāposta čipšus. Tālūk, es nopirkusi lapu kāpostu. Lapu kāpostu var nopirkt Rimi veikalos. Lapu kāpostu sadalam mazākos gabaliņos. Nepārāk maziņos, aptuveni šādi gabaliņi. Nomazgājam, nedaudz pažāvējam, lai viss mitrums iziet laukā. Kārtojam uz cepeškrāsnes pannas, uzcepam papīra, to es šobrīd daru. Esmu ieslēgusi arī cepeškrāsni 150 grādi. Drusciņi mēģināsim ar olīveļu pārslacīt. Ļoti minimāli. Man te arī nav daudz iekšā olīveļas. Drusciņi asumiņām kajēnas pipariņus. Šos konkrēti esmu nopirkusi arī mīveikalā. Arī ļoti drusciņi, ļoti drusciņi. Pārkaisam. Drusciņi Himalaja sālīti. Šeit es uzglabāju Himalaja sālīti. Šeit ir Himalaju sāls, redziet, tāds gaiši rozā. Drusciņi. 4-5 šķipsniņas. Tagad apmaisam. Paņem ar rociņām, maisam. Un liksim iekšā cepeškrāsni aptuveni uz 15-20 minūtēm, kamēr redzam, ka paliek kraukšķīgi, nedaudz gaiši brūni. Tad čips ir gatavi. Skatīsimies vēlāk. Čipsīši ir gatavi. Ņemsim viņus laukā. Kā
kāds varbūt brūnāks ir, tas nekas. Nu, lūk, redziet, kādi viņi traukšķīgi. Cik daudz es ieliku pilnu paplāti un cik maz palikās. Garšo pikanti. Ļoti garšīgi. Lai labi garšo arī jums. Liksim cepeškrāsnī nākamo porciju. Šoreiz es šiem neko nekaisīju virsū, jo tie sanāca diezgan, pirmā partija sanāca diezgan pikanta. Tāpēc šie būs bez nekā, lai būtu balans. Cik skaisti, tagad viņi koši zaļi, pēc brīdi viņi paliek vēl košāki zaļi, un tad jau sāk brūnēt. Čipsīši.